Bet nākamā gada otrajā pusē daļa uzņēmēju un arī privātpersonu, kas šogad kopš maija reģistrējās kā mikro uzņēmumu nodokļu maksātāji, šo režīmu vairs izmantot nedrīkstēs. Ierobežojums noteikts, ja viņi nodarbojas kādā no 37 nozarēm, kurās pēc Finanšu ministrijas ieskatiem šādi tiekot kropļota konkurence un optimizēta nodokļi. Agrāk dibinātiem mikro uzņēmumiem pārejas periods būs 3 gadi. Uzņēmēju organizācijas uzskata, ka valdība šādi apgrūtinās biznesa uzsākšanu un atkal pieaugs ēnu ekonomika. Turpina Andris Lācars. Nākamgad vairums mikro uzņēmumu, kas maksā 9% no apgrozījuma, vēl lielas izmaiņas neizjūtīs. Sākot no maija, gan mikro uzņēmumu status tiks atņemts tiem, kas darbosies kādā no aizliegtajām nozarēm, būs dibināti šogad pēc 1. Maija un tiem būs apritējis gads kopš dibināšanas. Agrāk dibinātajiem pārejas periods būs 3 gadi, taču ar 2017. Gadu. Tiem par katru darbinieku būs jāsāk maksāt sociālais nodoklis, tas pakāpeniski tuvosies summai, ko maksā no minimālās algas. Šobrīd tie ir 122 eiro mēnesī. Vienlaiks gan tiks samazināta mikro uzņēmuma nodokļa likme. Pirmos 3 darbības gadus tā būs 5%, pēc tam 8%. Finanšu ministrijā skaidro, ka lēmumu sijāt nozeres, kurās mikras vairs būtu nedrīkstēs, sekmējas režīmu negodprātīgi izmantošana, maksājot mazāk nodokļus un nodarbinot cilvēkus bez pienācīgām sociālām garantijām. Tas ir gan grāmatvedības jomā, gan juridiskajos pakalpojumos, gan aviācijas pakalpojumu sniegšanā, gan taksometru pakalpojumu sniegšanā. Ļoti daudzās jomās šis modelis tiek izmantots optimizējot nodokļus, ko Finanšu ministrija, konstatējot šo apmēru, negribētu turpmāk pieļaut. Respektīvi samazināt ir nepieciešams šīs jomas, lai nenotiktu konkurences skropļošana un lai nenotiktu nodokļu plānošana. Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras prezidents Jānis Enziņš rāda balvu, ko Eiropas komisija pirms 2 gadiem piešķīra Latvijai par mikro uzņēmumu nodokļu ieviešanu un tā pozitīvo lomu biznesa attīstībā. Uzņēmēja lobijs uzskata, ka Finanšu ministrija tagad likvidē visu, kas dēj zelta olas bez nopietna pamata. Nevelti, pret mikrām aizliegto nozari izvēle nopietni iebildumi ir arī ekonomikas ministrijai. Ja daži uzņēmēji ir negodīgi, par to nebūtu jāsod vispārējie. Tā pieeja, kā man viens uzņēmējs teica, viņš saka, nu, ja noziedznieks tagad bēg un ieskrien pilnā kinoteātrī, tad tas, ko dara Finanšu ministrija, droši paliek nedroši, uzspridzina visu kinoteātri, jo tad tas noziedznieks arī būs pa galam. Mēs darām pilnīgi tāpatās. Valdības vadītāja Lendots Straujuma norāda, ka pārkāpēji esot pārāk daudz mikro uzņēmumu nodoklis bija domāts biznesa uzsācējiem un sīku uzņēmējiem, un priekš tiem tiek radīti citi instrumenti. Teiksim, kurpnieks, ja viņš taisa kurpes, un ja viņam ir savs produkts, protams, viņš var šīs arī strādāt visu, varbūt, savu mūžu. Un tāpēc arī tiks veidots, varbūt, uz citiem principiem veidot likumdošana līdz nākošā gada septembrim, ko ir apņēmis šās divas ministrijas kopā strādāt. Uzņēmēji pārstāvi atgādina, ka grauti ir vieglāk nekā celt, kamēr sāks darboties jaunie biznesa atbalsta mehānismi, ar esošo likvidēšanu nodarītais posts būs krietni lielāks. Lēmums novedīs pie tā, ka mazāk dibināsies jaunu uzņēmumu. Cilvēku aizplūšana no Latvijas tikai palielināsies. Mēs zinām, ka šobrīd katru dienu cilvēku paliek mazāk un mazāk Latvijā. Vairāk kā 20 cilvēku katru dienu aizbrauc prom. Un mēs, domāju, pieredzēsim to, ka ēnu ekonomika paliks lielāka. Andris Lācars, Arturs Liepiņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.